Kopš jūlija sākuma rektora amatu Liepājas universitātē pilda mēnesi iepriekš ievēlētā profesore Dace Medne. Kādus mērķus Liepājas universitātes attīstībā viņa ir izvirzījusi, arī par augstākās izglītības vidi kopumā šorīt sarunāt profesori Dace Medne Rītpanorāmā. Labrīt! Labrīt! Kas jums pašai ir, vēlējos vajadzētu šī joma, augstākā izglītība, zinātne, nezinu, kā jūs to definētu, iespēja cīnīties, prestiža jautājums vai nezinu, kāds aicinājums, kā jūs to uztverat vispār? Man pašai augstākā izglītība ir fantastiska iespēja strādāt ar jauno paaudzi, audzināt jaunos speciālistus. Es strādāju Mūzikas akadēmijā līdz šim un audzināju un esmu izaudzinājusi vairākas paaudzes, gan profesionālus mūziķus, gan profesionālus mūzikas skolotājus. Un augstākā izglītība man ir lieliska iespēja izcilt darīt savu darbu. Nu, lūk, šis ir jau nākamās viens no augstākajām raudzēm. Nu, ja mēs nerunājam par politisko vadību, par ministriju varbūt, rektora amats ļoti nopietns. Un tomēr tāda plaša profila arī universitāte, kuras vadībā jūs esat. Kā jūs saredzat tagad šo savu izcilā darba darīšanas aicinājumu, vai būs viegli to turpināt atbilstoši saviem kritērijiem? Vai būs viegli, par to parunāsim pēc kādiem 3 mēnešiem. Šinī brīdī mēs varam runāt par to, ka Liepājas universitātes padome un Liepājas universitātes senāts ir nobalsojis par pievienošanos Rīgas Tehniskajai universitātei. Un līdz 1. martam mēs esam tie, kuri integrēsies un kopā Rīgas Tehnisko universitāti izstrādās šos izcilības kritērijus, lai konsolidētos. Un mans uzdevums līdz 1. martam ir kvalitatīvi un viegli kopā ar komandu sadarboties ar Rīgas Tehnisko universitāti. Šobrīd notiek programmu salīdzināšana, jo jūs pareizi teicāt, ka ir plaša profila augstskola, tiek salīdzināti šīs programmas, lai maksimāli efektīvi varētu notikt šī integrācija. Par izcilību runājot, daudz diskutēts par to, kāpēc Latvijas augstskolas starptautiskajos reitingos nav augstākās vietās. Kāds ir varbūt jūsu secinājums? Jā, kāpēc nav? Rīgas Tehniskā universitāte ir noteikusi mērķi top 500. Un tā kā ar 1. martu mēs esam daļa no Rīgas Tehniskās universitātes, tad mūsu mērķis arī ir top 500. Un kāpēc nav, to jau jūs esat daudz diskutējuši kopā ar citiem rektoriem, ko es esmu dzirdējusi intervijas. Tas ir galvenokārt finansējums, un zinātnes universitātes pārsvarā strādā uz zinātnieku sagatavošanu. Proti pārsvarā ir maģistra un doktora līmeņa studējošie. Šobrīd Liepājas universitātē bakalaura līmeņa studējošie ir tas pamats, kas veido studējošo skaitu. Tas nozīmē, ka kopā ar Tehnisko universitāti mums būs jāvienojas, kā mēs studiju programmas, ne tikai studiju programmas tā kā apvienojam, bet arī kā mēs ejam uz šo izcilību un uz top 500, jo ir mazliet prioritātes jāmaina. Bet jums nav sajūta, ka ar visu šo te pievienošanos, apvienošanos, nezinu, kurš ir tur korektais jēdziens, nu tāds liels nezināms posms ir priekšā, jo kā tas būs, kāds būs gala rezultāts, kādi ir, teiksim, jums tie strateģiskie mērķi, nu ko tad gribētos sasniegt un kādā līmenī? Vai varēs to savu likteni paši lemt? Jā. Solīts ir, ka mēs varēsim pašu savu likteni lemt, bet tā ir taisnība, mēs nezinām, kā tas būs, jo uz šo brīdi mēs gaidām vēl valdības rīkojumu. Tā kā process notiek, konsolidācijas plāns ir izstrādāts, kas rit pēc plāna, tātad visi soļi pagaidām rit pēc plāna, un kā tas būs, to mēs varēsim runāt pēc atkal pāris mēnešiem, tā kā šis ir tas nezināmais lielums. Tas, kas ir vēl nezināmais lielums, ka šis ir pirmais mācību gads, kad universitātes uzņēms, nu, ne tikai Liepājas universitāte, uzņems studējošos, kuri ir absolvējuši jauno programmu. Tas nozīmē, ka studiju programmās nonāks studējošie no dažādiem izvēļu groziem.
Un mums ir jārēķinās, ka iespējams mums būs jāgatavo izlīdzinošie studiju kursi. Tātad faktiski šis būs tāds monitoringa gads, lai mēs saprastu, kā mums strādāt augstākajā izglītībā. Jo faktiski mēs nezinām, kādi ir tie reālie studiju rezultāti. Mm-hmm. Šobrīd reģistrēšanās studijām ir jau sākusies, ir tāds aktīvais laiks. Vai jums ir kaut kādi pirmie dati jau par Liepājas universitāti? Cik daudz studētu gribētāji varētu būt uz jauno mācību gadu? Vakara dati man ir. Es iegāju paskatīties. Bija 70 pieteikumi. Un galvenokārt pieteikumi ir uz tām programmām, kuras mēs arī tā kā prognozējām. Tā ir logopēdija, tās ir ekotehnoloģijas un skolotāja izglītības programmas. Tā kā es teiktu, ka pagaidām viss rit pēc plāna, bet ir jāskatās, kā tas būs, jo pirmās dienas, kā mēs zinām, vēl nav tādas ļoti informatīvas. Skaidrs, tas viss vēl papildināsies. Bet šis pats apvienošanās jautājums saistībā ar gan zināmo, gan nezināmo, ko jūs pieminējāt, vai tā Liepājas universitātes ievirze nekļūs tehniskāka? Jums gan pašlaik arī gan mehatronika, gan IT dažādas studiju programmas ir. Tieši šī integrācija ar RTU vai tā nevilks tādā tehniskākā dabazināķa virzienā? Kā jūs to šo perspektīvu redzat? Saglabāsies pedagoģijas programmas, saglabāsies humanitārās programmas. Un par tehnoloģiju programmām ir vienošanās, ka tās tiks pilnveidotas, jo ir mazliet nošķīrums. Tehniskajai universitātei ir mazliet cits virziens un Liepājas universitātei ir mazliet cits virziens tehnoloģiju jomā. Un tas, ko iedos šī konsolidācija, ir resursu paplašinājums, lai tieši šīs programmas pilnveidotu un piesaistītu vairāk studējošos. Bet praktiski jūs, protams, ka tālu vēl esam valdības lēmumu servēl priekšā, kā tas tad izskatīsies? Tas nozīmē, ka tikai tur fonā tā studiju programmu integrācija un salikšana mainās vai mainās arī Liepājas universitātes nosaukums, mainās logotipi, nezinu, mainās iespēja studēt te Rīgā, te Liepājā, pa dažādiem fakultāšu centriem arī. Covid situācija iezīmēja, ka faktiski mēs varam klātienā studēt no jebkuras vietas. Par nosaukumu gan es jums neatbildēšu, jo šobrīd notiek aktīvas diskusijas un aktīvas diskusijas notiek nevis emociju, līmenī, bet ir tieši juridiskā līmenī, jo tas nav tik vienkārši, jo ir diskutēts par variantiem. Šobrīd šis jautājums ir tas nezināmais lielums, bet studējošie startē šobrīd šodien uz Liepājas universitāti. Kāds būs diploms, to mēs redzēsim. Un to, ko Liepājas universitātes studiju programmās šobrīd patiešām piedāvā, tā ir tāda unikāla iespēja, jebkurā programmā studējošajiem, jo 2027. Gadā Liepāja kļūst par Eiropas kultūras galvaspilsētu, un mums ir sadarbība ar šobrīd esošo Eiropas galvaspilsētas pārvaldības centru un vienošanās, ka studējošajiem būs gan iespēja darboties kā brīvprātīgajiem un gūt pieredzi, gan arī ka viņi varēs iesaistīties dažādu pasākumu organizēšanā. Tā kā es aicinātu studējošos pārdomāt, jo bieži šāda iespēja negadās tieši studiju procesā gūt šādu unikālu pieredzi.